Pamatīgam Rīgas pils bēniņu un jumta maketam aizsedzot vairākus lietas dalībniekus, sāksies prezidenta pils ugunsgrēka krimināllietas iztiesāšana. Netipiski ievērojumu publicitāti gūšām lietām šoreiz neapsūdzētie, ne aizstāvība neiebilda pret fotogrāfu un video operatoru klātbūtni sēdes laikā un plašāk stāsta Anete Bērtule. Uz apsūdzēto sola sēdās trīs fiziskas personas, starp kurām ir gan strādnieks, kura darbības iespējams izraisījušas ugunsgrēku, gan pils būvdarbu vadītājs Ivars Rība. Tāpat apsūdzība uzrādīta četrām juridiskajām personām – uzņēmumiem Re un Res, Konto būve, pilnsabiedrībai Sprē, kā arī apakšuzņēmumam Fritex LV, kas specializējas ventilācijas sistēmu izbūvē. Apsūdzēto savu vainu pilnībā noliedz un uz tiesas sēdi bija ieradušies ar pašu projektētu maketu, rosinot to izmantot lietas tiesāšanas gaitā. Pils maketas ir bēniņu telpas, kuras ir jumts ir noņemams, un līdz ar to viņš ir kā informatīvais materiāls, ir pietiekami labi izmantojams un lietojams lietu izmeklēšanas gaitā, lai noskaidrotu tos apstākļus, par kuriem runās liecinieki. Par maketu izmantošanu gan vēl tiks lemts nākamajā tiesas sēdē, jo cietusī pusi izteica šaubas par tā atbilstību reālajai situācijai. Šajā sēdē galvenais uzsvars tika likts uz iesaistīto uzņēmumu mantas arestu atcelšanu. Aizstāvības argumenti gan prokuroru nepārliecināja un lēmums arī par šo jautājumu atlikts uz nākamo tiesas sēdi. Klausoties pēdējās, tā var teikt, runas no aizstāvuma pārstāvju puses, šķita, ka es atrodos kādā senās Grieķijas polisā, kur bija jāuzklausa oratoru mākslas šedevri. Prokurors arī uzsvēra, ka ir 100% pārliecināts par apsūdzības argumentiem. Nākamā tiesas sēde nozīmēta 9. martā. Anete Bērtule, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.